Re! Viss ēters ir te! Tā sauktais lockdowns beigsies pirmdien. Vairs nebūs spēkā komandantstunda, veikalu darba laiki būs garāki un atļauti būs kultūras pasākumi. Taču no 15. novembra būs spēkā citi ierobežojumi. Piemēram, lielie tirdzniecības centri, kuru platība pārsniec 1500 kvadrātmetrus, nevarēs strādāt nedēļas nogalēs. Par jaunajiem noteikumiem stāsta Dāvids Frēdenfelds. Jaunās prasības būs spēkā no 15. novembra līdz 11. janvārim. Izmaiņas būs gandrīz visās nozarēs. Ja darbā pastāv risks inficēties ar COVID-19, darbu varēs turpināt tie, kuri līdz 15. novembrim būs uzsākuši vakcinācijas kursu. Sadarbībspējīgs certifikāts jāiegūst līdz 15. decembrim. Līdz tam klātienē strādājošiem jāuzrāda testēšanas certifikāts. Darba vietās, ja telpā vairāk nekā viens cilvēks, jāvalkās sejas maska. Skolās mācības notiek klātienē. Attālinātās mācības var notikt, ja vismaz viena trešdaļa klases atrodas karantīnā. Koledžās, augstskolās un pieaugušo izglītībā mācības klātienē iespējams ar vakcinēšanās vai pārslimošanas certifikātu. Bez certifikāta attālināti. Mācību iestādēs jāvalkā sejas maskas. Ar vakcinācijas vai pārslimošanas certifikātu iespējama interešu izglītība. Ar negatīvu testu individuāli vienas grupas, klases vai kursa ietvaros. Ārtelpās līdz 20 personām no dažādām grupām, klasēm. Sporta treniņos gan iekštelpās, gan ārtelpās var piedalīties ar certifikātu vai vienas klases treniņa grupa ar skolā veiktu testu. Piepildījums ģērbtuvēs nepārsniec 25%. Ārtelpās sportot var no dažādām klasēm līdz 20 cilvēkiem un netiek izmantotas ģērbtuves. Cilvēkiem bez vakcinācijas vai pārslimošanas certifikāta pieejami veikali platībā līdz 1500 kvadrātmetriem. Pirmās nepieciešamības preču veikali, piemēram, higiēnas preču, dzīvnieku barības veikali. Tajos jānodrošina nemazākā 25 kvadrātmetri katram pircējam. Brīvdienās un svētku dienās tirdzniecības centros ar telpu platību virs 1500 kvadrātmetriem un vairāk nekā 5 tirdzniecības vietām drīkst strādāt tikai pirmās nepieciešamības veikali. Tirdzniecības un pakalpojumu vietas strādā no 6 līdz 9. Pirmās nepieciešamības preču veikali var strādāt ilgāk. Aizliegts iekštelpās sniegt izklaides, atrakciju un azartspēļu pakalpojumus. Aizliegta ielu tirdzniecības organizēšana, toskait Ziemassvētku tirdziņi. Sabiedriskā ēdināšana tikai ar vakcinācijas vai pārslimošanas certifikātu. Pie viena galdiņa nevairāk kā 4 personas, darba laiks no 6 līdz 9. Bez certifikāta tikai ēdienu iegāda līdzņemšanai. Sabiedriskā transporta aizpildījums 80%, reģionālās nozīmes maršrutos ar pieturvietām pasažieru uzņemšanai 85%. Pilngadīgām personām bez certifikāta netiek piešķirtas braukšanas maksas atlaides. Treniņos var piedalīties ar vakcinācijas vai pārslimošanas certifikātu līdz 20 cilvēkiem grupā. Iekštelpās katram dalībniekam jāatvēl 15 kvadrātmetri, bez certifikāta tikai individuālas nodarbības. Kultūras pasākumi iespējami ar vakcinācijas vai pārslimošanas certifikātu un personalizētām biļetēm. Apmeklētāju skaits līdz 500. Bērniem no 12 gadu vecuma jāuzrāda vakcinācijas, pārslimošanas vai testēšanas certifikāts. Darba laiks no 6 līdz 9, izņemot izrādes un pasākumus kultūrvietās. Tiem jābeidzas nevēlākā 11. Dāvids Frenefelds, Latvijas televīzija.